Lielā zīlīte, mājas zvirbulis vai pelēkā vārna, laukos un arī pilsētvidē sastopama teiku soļa. Taču cik ļoti pievēršam uzmanību putniem ikdienā, par to aizdomāties liek Lubāna Mitrā informācijas centra šobrīd izsludinātais konkurss Putni pie barotavas, kas mudina vērot un iepazīt putnu daudzveidību. Konkurss izmēr nesen kā sācies un turpināsies līdz marta pēdējai dienai. Un šajā laika periodā jā, mēs aicinām vērot putnus un arī mēs varbūt, lai radītu daudzveidīgāk šo te konkursu to gaisot, un arī parūpīt dažādas nominācijas, ne tikai garākais putnu saraksts, kurš varbūt vairāk ieraudzīs putnus, bet aicinam arī ne tikai individuālus, bet arī, piemēram, klases grupiņas, bērnāžas grupiņas, varbūt darba kolektīvos vēro barotavu pa logu. Iespēja zīmēt, veidot aprakstus un fotografēt tā pretendējot uz balvām, šoreiz dotē ik vienam Rēzeknes, Lubānas un Madonas novada putnu barotavu īpašniekam. Madona jau tāpat ir ļoti zaļa pilsēta, mums ir daudz dabas šeit apkārt un pat uz to barotavu var nākt gan zirbuļi, gan zīlītes, gan strazdi. Un katrā ziņā putni noteikti daudz, es domāju, nu, kaut kur starp 10-15 putniem noteikti varētu ieraudzīt, atkarībā, protams, tik daudz skatās un arī kādu barību liek, jo, piemēram, ir putni, kuriem vairāk garšo sēkliņas, ir putni, kuriem vairāk patika speķis atkal, līdz ar to, tā kā arī, varbūt, cik daudzveidīgi to barību liek, arī tas palīdzētu daudzveidīgāk putnu sugas arī novērot. Taču, kā uzsver Ilze, barojot putnus, noteikti jāievēro vairākas nozīmīgas lietas. Ja cilvēks ir sācis putnus barot, tad būtībā tas ir jādara līdz pēdējiem pavasara saliem, un jo putnus ir pieradis, viņš varbūt nedodas meklēt barību kur citur, bet gaida pacietīgi, kad cilvēki viņus pabaros, un kad tas attiecas gan uz barotavām, gan arī šeit pat pils arī ir pieraduši gaida, un tas ir svarīgi, tā kā regulāritāte, barība ir svarīga, noteikti putniem ir kaitīgs sals, līdz ar to, ja cilvēks pērk speķi vai sēkliņas, noteikti ir jāapskatās, lai tas būtu bez sals. Un svarīgi ir šie te tauki, līdz ar to, ja varbūt liek graudiņus, var iemaisīt kaut ko no taukumiņa, lai būtu tomēr smeķīgāks, tas tā barība būtu putniem. Un nu, arī, piemēram, tiem, kuriem ir pilsētas barotavas, arī svarīgi varbūt, ka tā barotava ir droša, ka viņa ir stabila, varbūt nesagāzīsies arī, lai mūsu mīluļi kaķi varbūt tur netiek klāt, tā kā, nu, tie laikam būtu tie galvenie nosacījumi. Ar putnu vērošanas konkursa noteikumiem plašāk var iepazīties Madonas noda mājaslapā. Vien jāpiebilst, ka aicinājumu uz putnu vērošanu nu pat izsludinājusi arī Latvijas ornitoloģijas biedrība, kas par 2020. Gada putnu izvēlējusies zivju dzenīti, par kuru pieejamās informācijas uzdoto brīdi esot ļoti maz. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.